Nova Comanda Sustenta. SK Supernova Laima Business Board. Numurs 1. Alvins Sorokins. Number 1. Alvis Sorokins. Numurs 2. Nikita Minaevs. Number 2. Nikita Minaevs. Numurs 3. Toms Lamša. Number 3. Toms Lamša. Numurs 4. Davids Narsija. Number 4. Davids Narsija. Numurs 5. Markus Kalniņš. Number 5. Markus Kalniņš. Numurs 6. Aleks Kalniņš. Viņi pēc vienkārši pēc skaita mums. Numurs 7. Steinbergs. Numurs 7. Steinbergs. Numurs 8. Robert Kupins. Number 8. Robert Kupins. Numurs 9. Konstantins Dolonga. Number 9. Konstantins Dolonga. Numurs 10. Robert Number 10. Robert Zellers. Number 11. Romuald Kupiantis. Number 12. Romuald Kupiantis. Number 12. Number 12, Timofey Skorchuk. Numurs 3, Patskin Artyom Sinkovskis. Number 13, Artyom Sinkovskis. Numurs 14, Maxim Shalaev. Number 14, Maxim Shalaev. Numurs 15, Philips Els. Number 15, Philip Els. Numurs 16, Andrei Zubjaga. Number 16, Andrei Zubjaga. Andrei Zubjaga. Pārgalvē. FC Smiena komanda sastāvs. FC Smiena Laina Pīzes Kultūras. Numurs 15. Nu nav jau ko darīt pagaidām. Pirš kam tad jāskrien, tad jāskrien. Pamēģini pārskrien laukumā vienreiz pār. Numurs 15. Gaida momentu. Nu viņam tur ir jābūt. Nu. Number 6. Numurs 8. Fjodorovs Ilja. Number 8, Fjodorovs. Jādabū bumbu un jāskrien iesas golu, viss, viss darbs. Number 9, Fjodorovs Tegrīt. Numurs 6, Panagādā. No. Skrien! Numur 2, Fjodorovs Vārā. Number 12, Fjodorovs Vārā. Numurs 15, Fjodorovs Vārā. Number 15, Fjodorovs Vārā. Davai uz priekšu! Numurs 8, Fjodorovs Vārā. Number 8, Fjodorovs Vārā. Numurs 20. Labi, nu kas tā tur notika? Numurs 24. Uz priekšu! Numurs 25. Numurs 25. Irene Čija. Number 28. Irene Čija. Numurs 29. Rozi Arčov. Number 29. Rozi Arčov. Vai kā kaut kā? Rosti, koji? Labi, ko? Dīma? Mēs īkos. Martus! Malāc no, cīnies! Martus ir jāskrīt! Nu, Markus ir! Cik šmukus ir, vai? Nu, vod, reiz tur ir, nu, notiksiet, ka tā bumba uz turien ar var aiziet. Toms! Malaci! Nu, celies! Markus skriena, tu priekšu! Nu, padod biespēli! Nu! Padod! Ai, kā noči! Kas ir kaut ko tā kā aizmiguši tam? Davai jāskrien, ir ātrāk jums visiem! Labi, nu! Malai! Viena nav! No. Zīt! Kas tur bija? Aizmugur. Es tās aizmugurs nesaprotu. Tu mani nosaprot. Nedrīkst pirmais izskrēt mūsējais aiz tiem. Labi, neļauj! Tur Kosti nočik ir jūkīt. Bazāna! Tā Kosti šīnī spēlē nevisē. Skriet līdz galam, apsēst, nu, cik bija, ne? Divas reizes. Atot Marta? Marta!
Tom, uz priekšu! Uz priekšu! Uz priekšu! Kas ir trenis? Valns. A no kura brīda aizmuguri sāk skaitīt? No puslaukuma? No kura vietas ir kā? Jā, nu pamāstāties, nu! No jebkuras vietas. Dodā brīdī ar viņam visu laiku jābūt jāfuši. Jā, faktiski jā. Jeb nav tā, ka no puslīdā. Nē. Jo līdz būs atkal. Šurki turp un būs... Pardus, uhadzē! Ej, jau skrien, nu! Markus, uz priekšu, nu skrienat kāds, nu? Aiziet! Skrienat, tu! Kontrāp! Vēl! Uz priekšu! Dodz tevai! Nu! Sārāv! Nu, tuam! Sau! Нет, игра! Что? На линии, сразу! Да, на линии! Турки! Ося, пробеги по линии! Белман! Неля! Ну как ты паскрыть не вари? Ejiet uz priekšu, ejiet, nestāvi! Sadzie! Sadzie! Pogurā! Aizu! Virsū! Nu virsū ejiet, nu! Markus, pat palikt nevar! Nu saņematies, kas ir? Malāc, kas! Davai! Pavēl izskrēja! Nevajadzēja bļau! Pavēl izskrēja, jop, cik vajadzēs! Un ātrāk, tas viss ir jādara ātrāk! Ai, jop, stulbu goli ielaidu! Nevajadzēja bļau tā! Kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņš pavēl! A viņš iesāka skriet un apstājās, un tad viņam... Tad vairs nevajadzēja bļau! Kurš bļau viņam? Lai iet ārā, nu, bet jau pavēl! Vajadzēja aizturas momentu piefiksēt. Taču ir jāspien ātrāk, ir jāspien. Attālums ir liels. Dētaņi āņīvi navāti. Nu vai... Kas tur ir? Un atkal. Viens pats zilais stāv, tad būs. Neļauj! Markus kaut kāds vienmēr izdrasa. Visi viņi ir iem. Uzbļaujam mūzējiem, jā? Supernova! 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 Malas, Robert, ļoti top spēks! Elpo dziļi! Šitie mūsu uzbrucēju savai... Guļ! Nu! Markus ir jāskrien pēc bundas! Pavēl, uz kā skrien! Atkal jau aiziet! Nu kā viņi skrien ātri pie dzīvē? Nesit ārā! Nu nāk! Markus, nu jau mīst! Skaidrs, ka ir lai!
paskriet, tad jāiet malā. Labi. Jo, haidī! Apstādināt pilni! Malac, Andžiks, malac! Ah, Filips, malac, to gal, man patīk! Nu, kur dod, Artjom? Tulips, jā. Nu, labi, Filips, malic. Nu, sasāka. 11 minūtes. Vēl. Ir spēlēts. Daudz laika, jā. Ja vēl viens puslaiks, jā? Nu, viņi, godīgi sagodz, viņi kaut ko sāk mācīties, jo no skonto viņi tur neko, abi divi līdzīgi bija tādi, nu. Nē. Nevajadzēja. Kaša, malāša. Нимер. To haos pamat tikai varam kaut ko. Aleks, ko dara? No, viņi jau tagad kur papala? Nu, davai, sazmanīgs. Jā, baterija. Kas tad ir? Baterija tad beigs. Ņemam telefonu. Ā, tas vēl foto. Nu, šāņem baterija ārā. Nu, baterija nav mūsu somā? Nē, nu, lādētājs tas ir, bet baterija jāvēl pārā. Nē! Tajā laikā nevar filmēt. Fū, paldies, jā. Ar Zenītu būs graujoši. Vismaz neči mums vajag te. Mēs vienmēsim. Ja? Labi, Anna. Es kaut ko nezinu. Ja, mēs tā Andri vinnēsim, no manis būs kaut kas gads. Jā, labi. Šokolādi ir man. Ātrāk, ej, ieskriet! Ai, ka garām aizšķi. Skriet, tu! Priekšu!
kā viņi skrien tie zilie, nu tā kā tādi mežoņi. Nekas, nekas. Mežoņi var ātri skrien. Obligāti. Nu. Uf! Nu, nu, kāds. Un galvenais, ka mums ir momenti, ir. Yes, es nevaru. Čakai. Laiku varbūt nevajag vilkt. Tu tāpat neko nesaprati. Nē, es domāju, viņš jau arī svilpa. Ē, nu kas notiek? Man ūdeni jau vajag. Ko esi te dara?